Atvadāmies Superkausa finālā saldu. Nē, un šeit notiek Superkausa, traki čaļi dod nu gāzī. Supergals sezona 2014 bija ļoti, ļoti laba. Bija tā, ka aizraujošas cīņas visu sezonas garumā, tā, ka pa punktam, pa diviem punktiem izšķīrās pēdējā posmā, līdz pat pēdējiem posmam visi turpināja cīnīties kopvērtējumā. Nu un šodien savukārt, nu ja tā notikumi, vispār bija pilna trasa, visas dienas garumā čaļi cīnījās. Nu tas, ka Meņģelis ar kvadru pieteicās VIP konkursā, un turklāt dabūja vēl arī skatītāju simpātiju balvu, ko vēl var saprast, bet arī otro vietu tiesnešu vērtējumā, tas vispār ir fantastika. Šodien ir viena no manām labākajām gonkām, kādu esmu aizvadījis šo sezonu un vispār iepriekšējā savā sezonā. Šodien kopvērtējumā par 3 punktiem apsteidz Elgaru Jonesu un Dāviju Kurmi. Trasa bija ļoti laba, šī trasa ir viena no manām mīļākajām trasēm, kur es jūtos droši un labi. Un paldies faniem visi, kas bija par manīm, jo trasa smalā ļoti, ļoti liels omocis. That was a little bit painful when you don't take the whole set. Little problems all the time, but it was okay. I managed to win all 3 hits and take the win. But it was I had some problems also with the bike and the water was coming out and all this stuff. But at least I could finish the races and win. Es paņēmu kopvērtējumu rezultāts un es ieskatījos nu, šajā lapā tā dziļāk pēc šīs gongas un ilgāk laika. Un es saprotu, ka mēs esam Rodeo komandu visu kopā izdarījuši vienu lielu darbu. Prieks par to, ka mūsu komandas sportisti to uzstādījumu kāds bija izdarīt līdz galam. Uzvarējām gan kopvērtējumu superkausu, gan arī salds noslēdzušā posmā. Paldies tiem čaļiem, kas te strādāja visu to darīt. Tāpēc, es domāju, visi mēs gaidām nākošo sezonu ar nepacietību un tad arī tiekamies. Tiekamies! 2015. gadā!